tam kaut darētu mazliet uzposties. Es jau arī cirtos. Es cirtos un arī automētas apņēmos, bet nu gan par vietas kā pirkst. Stīvs balns kā krauta stikla galvenā. Lietas raini šovakar mierā. Šit, lai dabas kam, lai saulīte griežās. Man kaut ko tādi latvieši dabas apkūt. Viņas puses līgotāji, ja jūs šurpu nenāksim, mēs jau turpu neiesim. Viens jau no tos līgotājus nesasauks, tik skaistas tautumi. Ko lai es daru to maisiņu? Ko lai es daru to maisiņu? Ir tā vidējais, ko man arī to maisiņu? Lietas kabatā. Ej, kamērs priekšā. Jā, noteikti. Aizveju turā. Sarmu. Nē, es vajag kādu. Kas ir? Ko tā vajag? Ej, tad šo. Kāda viņa? Plaudējam, kamēr viņš nāk augšā, lai viņam ir uzstīgā. Es jau pamēģināšu decibels mērīt, lai strādā vispār. Ā, strādā, augst tur kustā. Ļoti labi. Zirne. Inga Zirne. Jump, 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 jump
savu maksimālo augstumu virs horizonta, un tas ir tieši šis laiks šovakar. Tas tieši šis laiks, tāpēc arī ir jālīgo, lai saule neapstājas. Un jāsāk līgot jau ir divas nedēļas pirms jāņem. Jābeidz, nu, ap pēteriem vai mārām. Jā, un jo dziesmu dziedāšana veicina auglību un novēršana laimes. Mums šovakar saulīte jāiegriež. Nu, šī jautājumā mums domas sakrīt. Sāksim ar dziedot dzimu, dziedot augu. Alfrēda Kalniņa apdarē. Diriģē Mārtiņš Klišāns. Thank you.
Oh.
un iepūst. Nu tā, un tagad tev ir jārunā par jāņuguni. Tecini uguni pūdelīs, svecēs, cel debesīs. Lai gaismu uz nākamo gadu, uz nākamo saules gadu var pārnest. Lai svētība laukiem un cilvēkiem, jo jāņuguns augstāk, jo vairāk laukus apspīd, jo tālāk svētība izplatās. Saulgriežu svētku diškoncerts ir izskanējis. Saule ir iegriezta, saule griežas un jāņuguns lūk tur ir iedabusies. Jāīlīgo, lai jāni diskavējās īlīgo. Jā, paldies. Man bija tāds, kā saka, divdomīgs zejolīts. Es ierosinu pieķerāt.